izskatās daudz redzēsim darbībās, bet centīsimies noteikti darīt visu, lai viņu neutralizētu. Treneru štabs nepārprotami saprot, uz ko ir spējīga šī spēlētāja. Pirms šī mača Romāns Kvačovs akcentē, ka ļoti tehniskas ir Ziemeļu Maķedonietis, un tagad tieši sitiens pirmais un vārti! 9. Minūtē Ziemeļu Maķedonija izvirzās vadībā ar spēcīgu sitienu. Izceļās tieši Gentjana Roči, un tāpat kā 2011. Gada 8. Martā Roči gūst vārtus pret Latvijas izlasi. Un te ļoti sarežģīti bija kaut ko izdarīt, kaut ko paglābt mūsu vārtsardzei Vaivodei. Un ielaižam spēles ievadā no Roči. 1-0 Ziemeļu Maķedonija vadībā. Ziemeļu Maķedonija gūst savus pirmos vārtus pasaules kausa kvalifikācijā. Te ir pienācis jautājums, cik ir rekords apmeklējuma ziņā uz Latvijas sieviešu izlases uz maču pret Zviedriju 2019. Gadā, pareizi atceros, ap 600-700 bija. Vairāk pagaidām nevien, un te bumba tieši ielido vējam pateicoties vārtos, un kā jau brīdināja Natasha Andonova izpildīja stūrstienu, un pateicoties vēja brāzmām, bumba nokļūst vārtu tīkliņā. Vārtos no stūra izdod strāpīt Ziemeļu Maķedonijas izlases līderei. Centās savaldīt dabas stihiju vairāk nevis bumbu Vaivode un arī tur pie tālā staba esošā Sandra Vojtāna, taču tas, diemžēl, neizdevās pārāk spēcīgi un pārāk labi apreitināja visu Ziemeļu Maķedonijas izlases kapteni un līderē. Brīdī bija esošā UEFA Champions League uzvarētāja, un pēc tam arī karjera attīstījās. Fedotova piespēl gar vārtiem, sitiens un vēl viens sitiens bumbu vārtos! 1-2 ļoti ātri atspēlējam vienus vārtus 30. Minūtē no vārtu priekšas. Olga Ševcova nes bumbu centra apļa virzienā, un Latvijas izlase gūst savus otros vārtus pasaules kausa kvalifikācijas ciklā un pirmos vārtus vēsturē Daugavas stadionā. Olga Ševcova skatāmies, Fedotovs piespēles, sitiens ar galvu Baličevai, un pēc tam Ševcova no vārtu priekšas. 1-2 šo vārtu gūmu Olga Ševcova gūst, un 1-2 Ševcova gūv vārtus arī mačā pret Zviedriju vēsturiskos. 2006. 7. Gadā sāk aizdīt savus pirmās startautiskās spēles, un jau sākrāja arī virkne ļoti liels sagrāvs pret pasaules un Eiropas vadošajiem izlasēm. Andonovas centrējums uz tālo stābu bīstami, Vaivode diemžēl neglābs savu komandu šeit. Un no vārtu priekšas bumbu ieraida Ulzemaks Sutī. Ļoti aktīvi viņa spēlē visu pirmo puslaiku un otro reizi standarta situācija pievida Latvijas sieviešu izlasšajā epizodē. Vai tomēr nepieviļ? Seko svilpe, seko garāks sarunas ar spēles galveno tiesnesi. Ziemeļu Maķedonietis dodas jau savā laukuma pusē. Skatāmies šeit vārtu priekšā. Nebija aizmugurē, jo uz līnijas atradās divas spēlētājas no mūsu komandas. Tur skatās pēc pēdējām divām spēlētājām. Un vārti ir ieskaitīti 3-1 Ziemeļu Maķedonijas izlases labā. Nelies ieskaņas sitiens un precīzi, jo spēcīgs vārta augšajā stūrī, Natasha Andonova 4-1. Otrie vārti šai spēlētājai šajā mačā un arī kopumā pasaules kausa kvalifikācijas ciklā. Diemžēl jāatzīst, ka ļoti grūti šādā mačā arī pie šāda rītēm būs gūt kaut vienu punktu Latvijai, protams, sadzīsim to minus 3, kur varēja būt arī neizšķirts 2-2, vēlreiz atceroties epizodā ar neieskaidītiem vārtiem.